Es laikam biju tāds negaticētais, es jau visu vienmēr biju izplānojis par ceturtdaļu finālus, un burtniecā visu bija sarakstīts, kā viņi līdz zeltam iet, un tad vienmēr nācās tos sapņus piegriezt, bet nē, es vienmēr arī, es saku, ticēju saviem hokejistiem skatoties, un man likās, ka viņi tāpat ir pasaulē labākie, un sēdējām ar draugu vienmēr kopā, skatījāmies spēles, pēc tam gājām spēlēt ārā hokeju un tēlojām, kā mēs būtu viņi. Un, bet ticība vienmēr man bija nu, viņos. Vecāk tas ir vispār kosmisks atbalsts, jo viens ir gan finansiāli, otrs ir atrast brīvo laiku, jo liela daļa to treniņu iekrīt dienas laikā, kad tev ir skola, un tad tev ir izvēle skola vai hokejs, un jāpaspēja abi, tad sāc tur apvienot un menedžēt. Un, vecāki kļūst par tādiem ģenerāli menedžeriem jau agrā vecumā Latvijā, un cik tas smieklīgi būtu, bet man tētis ar hokejā nonāca pateicoties man nevis otrādāk, jo sākumā es pats braukāju uz treniņiem, dabūju formu pats, visu dabūju pats, un beigās tētis nonāca, ka pāris gadus vēlāk strādāt hokejā, un tā arī nostrādāju pa lielam līdz dzīves beigām. Rīgas Dinamo vairākus gadus bija, un tā kā es domāju, ka tur arī tā menedžēšana tika iemācīta viņam visu to samenedžēt. Cik tev būtu jāsagalā šī medaļa? Cik procenti aiziet vecākiem, cik procenti aiziet Latvijas hokeja sistēmai? Gribas jau vienmēr teikt 50-50, lai arī kāda tā sistēma būtu, viņa ir, tomēr ir. Un, tomēr arī mēs to uzaugām un visi centās. Protams, viss vienmēr atdurās pret finansēm, cik tev daudz finanses, tik arī labu sistēmu to var izveidot. Bet jā, nu, protams, vecākiem es gribu pateikt mega paldies un Latvijas hokeja federācijai, kas arī no bērnības mūs tāpat stūm uz priekšu veidoja visus tos Latvijas bērnu jaunatnes čempionātus. Un, U18 izlases, U20 izlases, tas tomēr arī milzīgs darbs un ieguldījums, kas ir jāizdara. Tā kā, jā, nu, es jau nu, vienmēr negribu nevienu apvainot, tā kā tas darbs ar vienpusēs, es domāju. Mums tā bija pragmatiski skatāmies uzliekotas papīri, un Latvijai nu, nav variants vispār apspēlēt Kanādu vai Ameriku. Lai apspēlētu Kanādu, pa lielam vajadzīgi vienu halu, bet jā, nu, protams, tie cipari ir smieklīgi, nu, kad mēs tur skatījāmies jāspēlēt par trešo vietu, pret valstu, kurā 300 miljoni iedzīvotāji, mums ir 1,8, kā tur bukletā bija rakstīts, tad tas liekas apbrīnojami, bet nu, mums tomēr ir tā hokeja valsts un ir ziemas bijušas. Tagad vienīgais mīnus ir tas, ka mums bērnībā bija liels plus, ka bija tās garās ziemas, kur varēja arī tiešām visu ziemas lidot ārā uz dīķiem, ezeriem. Tagad nav tāda sajūta, ka baigi kāds spēlē uz ezeru, jo nu, tiešām nesalsta ledus tik labi. Ja salsta ar sniegu kopā un viss ir grubuļains, bet to mēs laikam izmantojām. Jo halas bija tikai tā, ka es sāku trenēties divas ar pusi, teiksim, tā vienai jumts nobruka. Bet kaut kā jau menedžējāmies, tur bija vienreiz nedēļā treniņi, un pārējo uz dīķi pierāvām klāt. Kas būtu tas, ko tu vēlaties, lai šī bronze tikai iedusmu tā morāli, bet nu arī praktiski iedustu, lai šis nebūtu tā, ka tagad mēs papriecājāmies 50 tūkstoši pie brīvības piemetu, 100 tūkstoši pie ekrāniem, katrs aiziet savu sezonu un viss aizmirstās, bet lai tam būtu tiešām kaut kāds praktisks devums. Jā, nu pirmām kārtām tad laikam galvenā lieta, ko mēs viņiem iedosim, tiem jaunajiem hokejistiem, ir mēs sapņojām, viņi redz, kā sapni piepildās, tā kā tas arī jāsaliek kopā. Mēs, protams, gribam visi nākt atbalstīt tos bērnus, arī cik ir iespēja līmenī, mēs katru vasaru aizējam pie bērniem, ir daudz dažādas nometnes, bet pats galvenais, man liekas, ko man liekas, mēs sasniedzām, ir tas, kad brauks tie ārzemju hokeja speciālisti uz Latviju kaut ko vērot, skautēt. Nu, kā es teicu pirms tam, ja tev pateik, ka skauts ir skatīties Liepāja Kurbats jaunatnes hokeja līgā, nu, tad tu pasmietos, nu, NHL skauts. Nu, ja tas nav Sandis Ozoliņš, kurš ir latviets, bet
Bet tagad varbūt būs tāda iespēja, jo nu, tiešām, ja, ja kaut kādā profesionālajā hokejā tu kaut ko sasniedz, tad arī viņi tie skauti sāk domāt, ka kaut kas jau labs te Latvijā ir. Nu, un tas pavērs tās iespējas pa pasauli braukt apkārt, jo mēs, lai cik mēs te prasīsim visādus finansējumus atbalsts, nu, lielākā daļa hokejas izlases būs tāpat balstīts uz latviešu štātiem ārzemēs. Jo nu, ir grūti izveidot profesionālu līgu Latvijā ar tik mazu valsti un ir sevišķi tik grūtos laikos, kad tas finansējums vienkārši nu, nav liekas. Ir, tāpēc tas dos atvērs durvis varbūt jauniem kontraktiem, jauniem iespējām, kur kādreiz mūs uzskatīja par otro līgu speciālistiem, tad tagad varbūt jau būs iespēja spēlēt pirmajās līgās un augstākajās līgās visiem spēlētājiem. Un tas arī tiem jauniešiem dos to vēlmi. Tāpat kā basketbolists mūsējie, Kristaps Porziņš, kurš nospēlē NBA vienu sezonu un parāda, ka viņš ir pasaules klases vecis, nu tad nu, katrs latvietis puika, kas spēlē basketbolu, grib būt un redz, ka tas ir iespējams. Un tāpat mēs cenšamies. Tas dos tādu grūdienu, bet vai es ticu tam, ka 3 gadu laikā varētu izveidot profesionālu Latvijas hokeja līgu, kurā gribētu braukt. Slovāks kāds spēlē. Nu, es atceros, kad mēs spēlējām Rīgā 2000, mums bija Slovāka amerikāņu komanda, kas brauc šeit spēlēja. Jā, mēs it kā spēlējām Baltkrievijas čempionātā atklātajā, bet mēs arī Latviju spēlējām paralēli. Tā kā nu, grūti, jo nu, tas finanses ir vajadzīgs milzīgs, lai tas notiktu. Bet galvenais ir nu, citas lietas, ko mēs varbūt ar bērnu hokeja sistēmu varbūt. Varam sakārtot kopīgiem spēkiem. Viss atdursies, cik mēs varam finansiāli. Ja valsts pēkšņi sapratīs, ka hokejs ir tomēr tāds sporta veids, kurš viņiem ir svarīgs, ja iedos lielāku atbalstu jauniešu sportam, to var izdarīt. Es domāju, ka nav arī tik mega daudz tas vajadzīgs, lai izveidot tur 6-7 nu, tādas sistemātiskus klubus, kur bērni trenējās, kur ir iespēja nu, augt pa solīt, pa solītim. Tik līdz tam junior līmenim, līdz 18 līmenim un pēc tam parādīt sevi pasaulē un aizbraukt uz NHL. Kaut vai līdz tiem 15 gadiem, jo mēs varēsim vairāk tādus hokejus sagatavot, kas aizbrauc prom uz Kanādas nu, junior hokeja līgām, piemēram. Tad atgriežoties tajos 18 gados uz izlasēm, viņi var sasniegt kaut kāds augstāks mērķis, aiztikt 10 NHL hokejisti no viena gada tik draftēti. Pēc tam tā finanse jau pēc tam atgriezīsies tāpat mājās ar viņu darbu ārzemēs. Un, es domāju, ka, protams, to var panākt, un tas, mums to ir jāiet arī, lai mums katrā tajā junioru un 18 vecumā ar vien vairāk un vairāk čeļiem ir iespēja nodraftēties NHL. Tiem, kas nenodraftējās, aizbraukt uz Zviedrijas, Šveices augstākajām līgām pelnīt liels līgums, un valsts jau var no tā būs ieguvē, jo 99% spēlētāji latvieši dzīvo šeit uz vietas, un visu, kur nopelna ārzemēs, ved uz mājām un palīdz savām ģimenēm un iegulda biznesos un visu kaut kur citur. Galvenais ir kaut ko to sajust, ka ir kaut kāda kopdarbība, kad abas puses ir ieinteresētas sadarboties, lai kaut ko attīstītu. Ja tikai Latvijas hokeja federācija vēlēsies kaut ko attīstīt un valsts negribēs palīdzēt, nu tad paši zini, tas tā kā ar galvu pret cienu sisties. Un tur ir jāiesaist, es domāju, arī vecāku kaut kāda komiteja, kam ir savas idejas un redzējums, kas ir jāuzlabo. Tā kā tas tāds tiešām, nu, laikam, politisks darbs tajā hokeja sfērā, jo nu, viens nav cīnītājs, un jo vairāk cilvēki gribēs un jo vairāk iesaistīsies, tad arī kaut kādu uzlabojumu būs, jo nu, ir arī idejas, es domāju, ko var izpildīt bez liela finansējuma. Jāsāk ar kaut kādām mazām lietām un pēc tam jau jāprasa palīdzību valstī. Tā kā mēs jau kā sportisti centīsimies palīdzēt, bet nu, lielākā tomēr būs vecāki. Hokeja federācijas vadība un valsts vīri mūsējie. Tā kā mēs varam būt tādi tā kā vienkārši reklamētāji un varbūt nezinu, teiksim, uzspiedēji, lai cik tas tā muļķīgi skanētu, bet jā, nu, es domāju, caur mums vērsīsies
pie kāda augstāk stāvoša cilvēka, un mēs labprāt palīdzēsim. Es arī ticu, ka nākotnē cita paudze vinnēs arī zelta medaļas.